Re, viss ēters ir te! Mūsu skatītājs Egils vērš uzmanību uz vakcīnas saņemšanas problēmām pie Rīgā. Mūsu nētais jautājums. Kas notiek ar cilvēkiem, kuri pieteikušies uz savu pirmo poti, bet tā netiek veikta medicīniska atteikuma vai citu iemeslu dēļ? Jo vietnē Mana vakcīna LV uzrādās, ka pote jau saņemta un parādās jau otrās vakcīnas laiks. Lieta tāda, ka mana meita šodien bija pieteikusies Mārupē, Daugavas ielā 27 uz vakcināciju konkrētā laikā. Sieviete devusies uz vakcinācijas centru Mārupē, taču tas bijis ciet. Atnākuši vēl 4 cilvēki, rausta durvis, bet nekā. No blakus ofisa puiši teikuši, ka darba dienā šis kabinets nestrādā, lai nākot brīvdienās kopējā rindā. Vai tas, ka ir pieraksts, neko nenozīmē? Mana vakcīna LV parādās, ka vakcīna jau veikta un noteikts otrās vakcīnas laiks. Pieteikties no jauna citā vietā un citā laikā nav iespējams. Meita uzrakstīja sūdzību birojam. Drīzumā atzvanīja no Mārupes un teica, ka vajadzēs kārtīgāk pameklēt. Izrādās izskaidrojums problēmai ir vienkārši. Mārupē cieši blakus viena otrai atrodas divas vakcinācijas iestādes. Kultūras nams, kurš atrodas Daugavas ielā 29, un veselības centra 4 filiāle, kas atrodas Daugavas ielā 27A. Es aicinātu cilvēku būt uzmanīgus un pievērst uzmanību, kur viņi ir pierakstījušies uz vakcināciju. Iedzīvotāji bieži vien domā, ka viņi dodas uz vakcinācijas punktu, lai gan īstenībā vakcinācija viņiem paredzēta ir ārstniecības filiālē, kas ir turpat blakus, un tad ir tāds neliels aizskaitinājums. Tā kā mārupieši, lūdzu izlasiet, kad jūs dodaties, kur jums ir paredzēta vakcinācija, vai kultūras namā, vai ārstniecības iestādē. Tomēr skatītāju nērtie jautājumi par vakcinēšanos turpinās. Es biju pieteikusies mana vakcīna LV. Man pienāca ziņa 14. aprīlī, es saņēmu pirmo poti. Bija apmēram pēc 3 nedēļām paredzēta otra pote 7. maijā. Tad es iegāju māju vidu savā e-veselībā, izrādās, ka man ir veiktas 3 potes. Vēl pa starpām viena pote ir 1. maijā. Jāpiebilst, ka vietnē Mana vakcīna LV Ingrīdei uzrādās pareizais saņemto vakcīnu skaits, un tas ir kā pienākas – divas potes. Tad kāpēc e-veselība ir cita uzskaita? Informācija par veikto vakcināciju pret COVID-19 valsts e-veselības sistēmā ievada ārstniecības iestādi, kurā iedzīvotājiem ir veikta vakcinācija, piemēram, ģimenes ārsta prakse vai vakcinācijas kabinets. Ja iedzīvotājs, autentificējoties e-veselības portālā, konstatē, ka dati par viņam veikto vakcināciju pret COVID-19 nav pilnīgi vai korekti, iedzīvotājs var vērsties ārstniecības iestādē, kurā veikta vakcinācija ar lūgumu veikt ievadīto datu pārbaudi un atbilstošs labojums, vai vērsties Nacionālajā veselības dienestā, kurš sazināsies ar ārstniecības iestādi, kurā veikta vakcinācija un aicinās veikt ievadīto datu pārbaudi un atbilstošs labojumus. Sazinājāmies ar Kulnīgas slimnīcu, kur vakcīnas saņemtas. Slimnīca atzīst savu kļūdu, sakot, ka tā notikusi cilvēciska faktora dēļ, ievadot neprecīzus datus programmā. Jau sižeta montāžas dienā problēma tikusi novērsta, kļūme izlabota un Ingrīda nu savā vakcinācijas sadaļā redz tikai divas saņemtās potes. Lūk, šādu līdzīgu nērtu jautājumu saistībā ar vakcinēšanos ir ne mazums, tomēr nereti uz tiem ir diezgan vienkāršas atbildes. Laima Baumne, Alvis Balodis, 4. studijā.